Čau visiem, mēs esam fucking atpakaļ. Mēs mēģinājām notriekt, bet viņiem gluži nesanāca. Paldies visiem tiem, kur mūs atbalstīja, gan caur Instagram, gan caur YouTube. Mēs nekādu iepriekš nebijām jutuši tādu atbalstu, kā tieši tajā momentā. Bet, ko es vēl varu pateikt, ir tas, ka mūsu jaunie hudīji vēl joprojām ir pārdošanā. Tāpēc aizej un ieķer to tieši tagad. Tas ir vienkārši seksuāls uzšūms. Tas ir tikai reāli kvalitatīvs silts džemperis. Jūs nevarat iedomāties, cik viņš ērts ir, es viņu ikdienā valkāju vairāk par jebko citu. Un nāk arī vasaras sezona, kas nozīmē, ka jums ir jāiegādājas tieši mūsu gandrīz pabeigts keponi. Iepriekšējie keponi vienkārši izpārdevās uzreiz. Tagad mēs esam pasūtījuši vēl jaunu kravu. Pārliecinieties, ka tu tiec pie viena no šiem keponiem. Jūs varat tos iegādāties mūsu mājaslapā, kurus links būs lejā video aprakstā. Jā, let's fucking do it! Neaizmirst piesabot un neaizmirst uzspiest laiku. Mēs jūs fucking mīlam! Days from now, they strapped my brother to an electric chair. Sent 50,000 volts coursing through his body for a crime he didn't commit. I'm here to make sure that doesn't happen. Ja vēl pēc video iesākuma nav skaidrs, tad šie divi slimie jaunieši vārdā gandrīz pabeigts un populārais armijnieks Dāvids Krūmiņš ielauzīsies Brāsas cietumā, kurš ir pamests jau tevi 5 gadus un ir spēcīgi aizsargāts. Lai uzzinātu, kā mums gāja, turpini skatīties. Tā mītā brakstās, jā. Viena rācija, kas kādam būs jāpaliek, varbūt pārpucē jāpaktās, vai nekad ir kaut kas nav, tad viena rācija, viena patreiz. Mums man aizēja palikt ārā, cepamiem? Ā, tu var, jā, taču var palikt ar cepamiem. Cepamiem. Sāna poga, sāna poga. Rūdzi gejs, rūdzi gejs, atkārtē, rūdzi gejs. Nē, išārts ir gejs. Kas tā arī atstāsts, tad nostāties tur kaut kur pieturiens un ja kas tur radio sakie, kaut kas notiek. Brūnais kauts. Tu nav jārunā tur, tu jārunā šeit. Labi, 3,8 metri. Cik metri? Cik metri? Ričards gribēja pateikt, ka nu tu gluži nepārliks pāri. Mocam, redzēsim. Paņem sūru. Ā, te ir aiztaisīs, redzi? Es domāju, moši jāiet pa augšu, bet kaut kā. Domā, apsardzoja projām strādā? Es nezinu. Pēc tajiem domā? Tu biji domājis, ka tas logs būs vaļā? Jā, caur Googles fotogrāfiju viņš bija vaļā, bet viņš jau var aiztaisīt. Rāpsimies pa logu. Uzreiz jau tagad? Pa logu vai pa jumtu? Pa jumtu. Šitien te? Jā, man uzreiz tagad jau. Jā, uzreiz. Labi. Tā kā jūs pirmie un esi pēc tam ies pats. Te jau vairs nav ko. Tikai atrodam kaut kādu labu vietu. Es gribēju pateikt, YouTuberi ir slimi. Es domāju. Davai šodien uz stūra. Moši apstaigājumi apkārt apsimies visu to spotu? Nebūs, tur jau viss tas pats bija. Tas pats vien būs. Obrēž, šitais nokritīja. Brēz, a kā mēs ņem tām dzelonim pārtiekam? Tur ir divas sienas stabi. A kā mēs ārā tiksim? Es zinu. Oh, shit! No way! Nevajag, tur nav joku lieta, viņas ir asas. Jāku čista var uzraut baigi viegli. Davis jau reāli pieskaņojiet. Kā mēs tiksim? Davai, next one. Aiķi, tu? Tā, paņem šo te. Tā, davai rūču. Pagaidi. Kā tas strādā? Tu uzkāsi manas plecu. Tagad kāds manas plecu. Augstāk brišķi. Davai. Somu uzmetoši? Davai, jā. Holy shit. Un skriet pret sienu, ja tu nāk tā. Tu arēs tā kā CSI Miami? Davai, rāpies, galvenais padot roku. Lieku caurumā. Mēģini trāpīt ar labo roku. Pagaidi? Jā, davai. Un
Reik palikties kaut kā baga. Avi, mūzika. O, ir. Dodu otru roku. Pagadi. Dobre. Tagad mums vajag nevajag marinēt, mums vajag tikt otrā pusē. Kā, tur ir divas sistēmas daudz. Kur? Kur? Divas tie tele, kur tur ir ieeja. Kur? Kur? Tie divas sienas, bļā. Video kameras nav nekur? Es nezinu. Kāds? Nākošais? Vai mūsu? Nākat, ejam tur. Domāju, brada? Telefonu. Čau, Sofie. Holy fuck. Tika ātri, tika intens. Holy fuck, guys. Man liekas, es kaibris saduru. Es domāju, ka mums šitien kaut kur jāliek iekšā. Reku, Džeki, te ir pietiekoši klāt. Kas tur ir? Švaki? Te ir mazāks tāds zeloņgrāks. Vai, patras pamēģināšu izlīst. Jūs liekas, ka te elektrība ir pieslēgta? Nē, taču. Nu, mēs liekam tādus. Slīdīsim te cauri? Jā. Labi, šīs nav tik labas zeloņdrātas. Es vienīgais reiz, kad es redzēju zeloņdrātas, ir skolas muzejā. Skolas muzejā. Nofēlēdā. Oh, motherfucking god. Tā, pagaidi. Kāji. Pagaidi. Kāji. Pēršu. Paga, Dāvid, bļēj, tev čāla izcienās, kā? Paga. Tur nebija labāks loophole. O, šokolādīt gan nebūs. Te būs labi, skaties, Ričī. Paplēt, es paplētīšu te. Un viss būs ahujena. Uzmanīgi kāju šito, bļēj, uzmanīgi, jā, labi. Jā, otra kāja tur gaisā. Ir. Lai, Ričī. Tā būs priziets jākai? Te esmu šarno lūkšu. Nē. Gardu roku. Vien tā kā uzveida uzmanīgi kāpucis. Nē. Kurpi, bļē. Kāju, vai? Vai, kāju, žiņķi. A, pak, dobi, bļi, roj. Pagad. Pagad. A, bļi, kājā griez. Nāfi, kā mēs mani mīlās, tas cietumā. Vai, reģi, nemērti, būs jāšļūts par šito vajā. Nes deķē stabilīt caurumus. Kurpē? Labi, čikās. Savīlīt. Viņš kūstās. Davai. Bļi, viņš kustos točinu. Tā, ejam, kamēr gaiši mums vajag apstaigāt teritoriju pastīties. Guys, where are you? Es esmu iekšā cietumā. Daudz izlaik dinamītu. Es spridzināsim. O, skatiet! Zīme vajag paņemt to plānā. E, kurš davai kamerā iekšā ap divu? Es aiztaisīšu duši. Tas būs thumbnails. Pagaid, zin, kā aizdarām? Jā, tik par filmu. O, bļiņš, kāds nāk! What the fuck? Čik, tev ir plāk. Pastīties, sporta zāle! Viss tu neesi tāds cietums sportiskākais jaunietis? Tas ir gaidu pustāt, viņš. Kas ir tas tāds? Jā. Viņš jau pagriežu jau. Viņš jau pādā? Jā. Nē, es domāju, nebrai viņiem nebūtu spīdā. Tas īši! Mēs tagad iesim uz galveno korpusu. Kas mēs tur vajadzētu? Iztākā, šitam ir kroši, es te 2008. Gadā sēdēju. Jā. Šitajā cietumā? Oh my god. Čau, tu nebija domājis tagad par izlaušanos no viņa? Kas? Izlaušanos. Kas par bija? Fuck. Tagad tu lauzies atpakaļ mājās? Šitā ir administrācijas mūra lūca. Fuck! Skatieties, es esmu kāpuri. Tātik. Dāvīgi, atais lielās vārds vaļā. Franklins tiek ievests. Ir mēs noskan vienkārši un atvarās. Tā, ielaušanās. Warning. Slēgt visi sirds. Es nezinu kā jūs, bet šī ir Ilonas kaste un te ir Dace Andersone. Vai neviena. Es nezinu, kā vai ienācis ielauzties cietumā? Es nezinu, bet... Es domāju, nu noteikti ne visiem citiem. Mums ir nezinu, kā šādi... Jau man mājās vajag printējiem. Nu, Džekam, es kaut kāds failu pačmē? Jau pasties! Notiesātie ar nosliecas bēgšanu! Tu
Dāvid, tavu vārdu es varu atradīt, ko es tavu vārdu atradīšu. Dāvid, Dāvids Krūmiņš. Es jau paspēju paslēpt. Tātad, ja jūs atceraties, pirms pāris video mēs pasludinājām konkursu ar iespēju uzvarēt mūsu krekliņu gandrīz pabeigt. Un beidzot ir pienācis tas brīdis, ka mēs izlauzēsim šo brūnīgu uzvarētāju. Uzvarētājs ir no mūsu Virgin video, vārdā Pauls. Paul, tātad rekurītās komentārs. Džeki, nu pirmajās 4 minūtēs es dabūju tīrīt galdu, jo skatoties, es rācot izpļaut 3 reizes pāris bomba Džeki. Apsveicam Paulu, rītīgi superīgs komentārs. Uzraksts mums Instagramā DM-os, lai tu varētu saņemt savu krekliņu. Turpina rakstīt komentārus, turpina spiest to laiku pogu. Crazy, cik daudz laika mūsu pēdējie video ir saņēmuši. Pēdējie 2 video ir sasnieguši vairāk kā 1500 laiku. Tas ir pat ņemot vērā to, ka mūsu kanāls bija zudis gandrīz nedēļu. Tas ir vienkārši diezgan crazy. Jūsu atbalsts ir nereāls. Es nezinu, kā to savādāk norakstrot. Mēs esam nereāli spēcīga armija izveidojusies, un es uzskatu, mums tas ir jāturpina. Tāpēc spiežam laiku, mēģinam arī šim dabūt vairāk kā 1000 laikus. Paldies jums visiem. Mēs jūs fucking mīlam. Oh shit. Tā ir tipa tā kā labā puse. Mums šiem ir pārmetēšana izvēlētas. Labi, kā mēs esam? Viņi tā īstenībā aizsargā, viņi to cietumu. Cik tur ir? Vai, aiziet. Mūts. Viena puse smagāk nekā mūts. Jā, kad tas iznāks no cietuma, es viņu visu novākšu. Tā cietumā visu kļūst pa kašķiem. Davai, aiziet. Tāpēc saprot, ka viņam labā roka būs stiprāk par kreisā roku. Tas būs labāk. Pagaidiet, līdz iznākšu ārā no cietuma, pridori. Pagaid. Pagaid. Kas notiek? Fuck, kāds nāk? Gaismu, gaismu, gaismu. Kas tur bija? Es dzirdēju. Es dzirdēju. Čau, es dzirdēju kā. Dzirdēju? Nē. Tu nedzirdēji? Nē. Es kādēju žūvu. Dzirdēji Dāvidu? Jā. Jā, viņš. Es gribu esmu sprostu. Jā, man. Es godu vārstu. Es gribu, ka es dzirdēju. Pēmšēt. Pastiesim. Piegriešanas cehis. Ko tur piegriešu? Tur tās atslēgas varētu būt īstās. The fuck is going on here, man? Noskanēja vārti. Galvenie vārti noskanēja, gūda vārts. A kā var tikt? Pārmeklīšanas dēlpa. Te ir atslēgas. Ah, viņa jau vaļā ir. No, jāk ņemt atslēgas. Es gribētu aiztaisīt cīdu, bet es nezinu, vai mēs tikt ārā. Tas Mikls ieslēgt, es netīkšā. A kā mēs tikt ārā? Ja mēs ieslēgtos, mēs tikt ārā. Nē, nē, šitā ir pārmeklēšanas telpa. Tev tā tas ir? Bet tam tev vedžu šitien te. Reku, tev te jāliek visas drēbes. Un te liek nepaklausīgos. A, te ir aizslēgts. Tas kabūzes, cipa tumšais. Jā, te to izdala, redzi. Iedod vecu segu, spilvenu, ļoti. Ja laižu cilvējā laikam ārā. Ko tas QR kods dara? Tas ir reāli tā kā Outlast spēlē. Kur mēs varētu atslēgt dabūt, ja mums vajadzētu? Mēs varam kaut ko dabūt? Man liekas, tie ir tas galvenais tā ieeja, ne? Pagā. Kas ir man? Tur ir kaut kas iekšā no vēlētās? Tur ir gultas? Tur ir gultas, Džeki. Pastaties! Bet tādas ir gultas cietumā? Rīvās stāvot. Jā, jā. Tas tu ātri nesaplīsīs? Bet viņš tikai iekrīt. Ej, brāči, dai man iesigurietu pačka. Možno, ka žāstu? Viņš paldos cepa glūdus. Te ir tas jūmā? Es tev ar sīs pa mūgu. Tu man cietumā, es tev vienāru biju cietumā. Tu sieviet ar dzīvību spēlējies. Patvērtumē kājām apēlīt otrādāk. Kāpēc ķurķi istabiņi? Tādas istabiņas? Tas ir a**. Viņi tev no jāmaksā par guļvietu. Atceries. Bet patieši šitā nav krūtās, te nav atspērs. Salīdzināsim ar sarkanā krūstu. Nē, tie ir labāk. Sarkanajā krūstā. Tie ir labāk nekā sarkanajā krūstā. Sarkanajā krūstā bija briesmīgi. Čo tā nie ļoti tā kā nada? Man rāļu, ka mēs esam cvarpus veikalā. Bārbēj, gluži nenoris, nu nepateiks. Kā jūs ģelēt? A, gdzie pērška? Vai, pērška. Man ļoti patīk cietuma dzīve. Nu, varbūt es negribētu dzīvot lokī, tā kā.
Bet ja man, ja man būtu jāizvēlas starp sarkano krustu vai nakti šeit, nu labi, ja te nebūtu Dāvids, tad bišķi kečijā. Nu, es man nāk vienā tīsvarā. Bet iet kaut kāds nenomīt. Nu, tu paņem zirbs līdz? Es esmu sietu un neņem zirbs ģeku. Šampūļu? Kas dušas želē? Kāds jau kā zinātams paņem šķīdrās zirbs. Nākamajā sēdā. Rūģis izbēg no cietuma. Ā, šitien te ir apgaitis, kas iet staigā. Oh, shit! Tu te caur teijam, tu paņem, izbāz ārā, tipā, virvē, tu piesim zopastu, un tad viņa tavu zapli tā grozi. Tu grozi, otrs kameras šitien te izbāž ārā slotas kādu pie... Tu tā uzmet, tu uzmet tā... Viņš ievelk viņu iekšā. Jā, viņš ievelk iekšā, un pēc tam pie tā strikta tu var piesiet jebko un laist tālāk. Pagaidz, es gribu būt iekšā, lai gan mēs nekujā negribu izsēt. Davai, 309. Ēšanas laiks, padod cigareti. A ko tur lācīja ir? Redzi kaut ko? Baigi sūdīgi, gaismā gan ir labāk. Mēkšanas. A, nitišs, pagaidz, nitišs nebija kaut kāds. Mēkšanas arī pazīst. Nitišs bija kaut kāds nitišs, bija sportists, kāds mašīna braucējis, ne? Jā. Reims nitišs. Nitišs te sēdējis. Ej, Rudolf, man tavu vārdu jāpieraksta? Kur man ir tas, brēģi? Martīvs. Es rakstīšu savu fake vārdu. Ne, es īsti to rakstīšu. Mēs ejam šitajā 306? Uzrakst kopā 8. 306? Uzrakst kopā 8. Es arī sēdēju 306. Ja mums kādreiz sapakos, nu tas būs liktenis. Instagram. Alvīnu jau mēs sāko, tā jau sāko. Čepīpts. Kā tu dzīvi ģimenā cilvēkot? Kārli. Kārli. Kārli šīs krūmiņš. Nu jā, ģimena, bre. Īstenībā, ko mēs tos pārējos sadauzīsim? Kaut kā jāprāda tā teritorija, kur mūs ejās. Mums ēdienu tagad dos dāvēt. Janko, jūs pasūtījāt dzīvi zupiņu? Fjodorovs, ne, Fjodorovs, bija ciemišos. Tas ir krīzi. Mēs esam galvenajā korpusā šobrīd. Un es nezinu, te ir pārkāpot 10 vai 20 telpas. Tas ir krīzi. Jā, kruki no sienu. Rokas uz sienu, dzē. Es nāc pie kumārīgs! Kostumā, dzē. Kur tās sieps? Mēs arī parakstījām. Čērs sāc? Nē, nē. Ir nomēr kāds šis? Oh my god! Šī tāds točs! Jā. Ej, daj cigaretu! Maizi varētu? Maizi. Kā? Paēsta. Paēsta, pazēst. Jūs iet pūst? Rūģi mēģi ir izlausties. Iedod kaut kaut kaut. Jā, tā grūtā dzīve. Es varētu attaisīt. Jā, viņš smagas tās dūras. Bļēc, mums vēl es biju nekur otrā. Čeki, čeki, čeki. Kas ir? Kas ir? Kas ir? Sa zik. Ja labi, šo rezultat. Ja Tā vajag samazot kājas tepi.
Ne, man roka sagriez roku. Fuck. Sagriez roku. Kā tu vienkārši lekt? Nē, otru roku aiz otras. Jā, un tagad laidies uz apmalīdzi. Nē, būs labi, aiziet. Viņš galva p***. Aiziet. Ir labi, ir labi. Tavai, šitien, te kreiso roku, labo roku uz tās malas. Aju. Pagaidi. Mierīgi. Laidies lejā, laidies. Pagaidi. Jā, super, ir. Dabai, mums tādā kāds. Ai, brek, rumos, tur pakaļ parkā. Parkā, parkā. Lūdzu, saka, es nofilmēt, kā es nokritu. Jā. Es vēl paslēju nokrisnā. Tu redzēji, kā es izšķīdu? Labi, Džik. Tu redzēji, kā es izšķīdu? Es domāju, ka es zēmē ir bijis šaukt. Jā. Man vēl ir jāmaz vēl kamēr nofilmēt. Es vienkārši krītu un tāds bāk. Es dzēju to paļīšu. Ar mūs. Es šā nopisēju. Brīlis aizlidoju. I was seeing double in the projects, mad at myself, learned to put it to the side. Mama had to cater for the coupe that we rode at the school on the wedding pot pies.